Gailītis un vistiņa. Lasa Maija Vīksne. Gailītis ar vistiņu bija aizgājuši riekstot. Gailītis uzkāpa lazdā pašā galotnē. Vistiņa palika apakšā gaidot. Gailītis norauj vienu riekstu, nosviež zemē. Norauj otru, nosviež zemē. Kā sviedis trešo, vistiņai acī iekšā. Kad tevi nolāpāmais, gailītis sabīstis, tik aplami man sen nav nogājis. Bet vistiņa to nemaz nedzird, kliegdama uz mājām prom. Satiek kungu. Kungs prasa, ko tad nu bļauj? Tā un tā, kā svieda riekstu, iedrāz acī. Kas svieda? Gailītis svieda, gailītis. Nu, tu debes brīnumi, kur viņš palika, lai nāk uz muižu? Gailītis atnāk muižā, kungs pretī. Ko tu tur svaidies, kā labi izgāzi vistiņai aci? Es jau negāzu, uzkāpu lazdā riekstot. Lazda uzreiz sakustējās, un tā rieksts acī iekšā. Vai tā bija? Nu, labi. Lai tad nāk lazda uz muižu. Lazda atnāk kungs pretī. Kāpēc kustējies un ietrieci vistiņai riekstu acī? Es jau nu nebūtu kustējusies, bet tāče kaimiņu kaza grauza man mizu. Ko tad darīšu? Nu labi, lai tad nāk kaza uz muižu. Kaza atnāk kungs pretī. Saki man, kā labat grauzi, lazdai mizu? Vai es būtu grauzusi, bet gans jau neganīja mani nemaz. Ko tad darīšu? Sauc tad to ganu uz muižu. Atsauc ganu kungs pretī. Vadzi, saki man, kā labi nenoganīja kazu. Lūk, kāda tā lazda izskatās. Āre, es jau būtu noganījis arī, bet saimniece piekrāpa. Apsolīja raušas dot līdzi, bet dievs pieņēma, paliku neēdis. Labi, kur tā saimniece, lai nāk uz muižu? Saimniece atnāk kungs pretī. Pateic, kā labi nedevi ganam raušus līdzi? Nedevu, kā tad nu nebūtu devusi? Bet kungs mīļais, man šoreiz nošāvās greizi. Cūka maita izēda raugu, palika necepti. Nu tad, lai cūka zin par to aci, kungs atteica un ar to bija diezgan.